Brīnišķīgs trešdienas rīts. Es jūtos ļoti overwhelmed. Man rīt ir bakalaura aizstāvēšana. Es tikko pārlasīju vadītāju, bakalaura vadītāju. Un tā kā man darba izvērtējuma, man darba izvērtējumu un izlasīju recenziju. Ir ok, ir labi, ir ļoti labi. Un man ir šausmīgi bail. Un man liekas, man vajag aiziet pie tā kā speciālisti, jo man ir šausmīgas problēmas ar to. Es zinu, ka pēc man tā kā citreiz ir pilnīgi tāds vienāga čilma, tāds, oh jā, pēc man tas ir strādāju un vadīju bērnu ballītes. Random, bet atceros, man bija tāds jā, fon, tā kā vispār nekāds uzrākums, nekāds stress, bet citreiz, pirms man bija jāiet tur, man tā kā bija šausmīgs stress un šausmīgs anxiety. Man liekas, man tā kā ir problēmas ar to, man vajadzētu tikt ar to galās mēģinājusi dzēt gan baldrījāņas, gan CPD eļu, bet vienkārši dažreiz man stress ir divšādos svarīgās lietās over the top. Es jums parādīšu mielu šos dzēļas fonā. Esam virtuvē. Es parādīšu savu, nezinu, lietu, kā es jau būtu, es nezinu, nevis tie kalā ar savu mentālo veselību, bet palīdz viņai būt normāli. Lai tad, kad jūtos pārāk overwhelmed vai stressed vai nekam vienkārši man grūtā vai kaut kādu periodzību. Bet vienkārši vienkārši. Es mēģinu to darīt pēc vairs biežāk, bet bieži, tad, kad tu esi priecīgs, vai tev viss ir fine, tu neatceries par tādām lietām. Tāpēc es cenšos to darīt, cik regulāri vien svaru. Tā ir, kad man ir brīvāks laiks, un neko gribēšu līdz katru dienu. Bet tā ir mana rutīna. Es arī mani lasu šo grāmatu, bišķiņ palasu viņu. Man ir mīļākā grāmata pasaulē. The things you can see only when you slow down. How to stay calm in a busy world. Mīlu šo grāmatu. Es vienkārši, randomā vienreiz viņa ieraudzīja grāmatnīcā. Viņa ir gājusi cauri daudz, ka viņa nav varbūt labākajā kondīcijā, bet jau lasu viņu nezinu, kuro reizi, man ļoti patīk viņa. Tur ir gan stāsti, gan tā kā vairākā citāti, gan skaistā tēla, man ļoti patīk viņa. Un viņa ir angliski, bet tikai es palasu šo, kas pāris man nomierina, jo viņa šom labi grāk, man viņa liek justies mierīgākai, labāk un tā tālāk. Pēc tam es izpildu šo, kas ir 6 minūtes, 365 dienas. Aizgribu šorīt. Patīk šī grāmata. Es neesmu ļoti daudz viņu aizpildījusi, jo es ļoti bieži viņu aizmirstu, kurā lapā es par esmu. Un tad beigās es aizpildu savu dienas grāmatu, kur ir mēs brīvēs lomu gājiens. Arī visu dienas grāmatu es cenšos, jākārt vienkārši visu, kas ir online in mind, tagad es cenšos viņu rakstīt saturīgāku, kad es uzdodu to tā kā jautājums, piemēram, kas tevī nomāca, ja kaut kas man nomāca, vai labāk, kas ir tā, kas var notikt, piemēram, vai arī, ko tā darīt, lai uzlabotu situāciju, ko tu varētu darīt, lai šo atrisinātu, vai, kāds jautājums to pat uzdod, tas pat tā kā, un tagad es uzrakstīju to visu, un tu kā izlasi to nelies, ka tā situācija ir tik dramatiska, cik to galvā viņa liekas. Es izgāju uz loģijas, es domāju, ka cilvēku darīšu šeit ārā. Lai gan ir ļoti karsts. Svētdienas 9 vai jau pār 9 ir vēls, bet manī uznāca iedvesmi, šajien bija Pepko, es apirku kaut kādas lietiņas mājai, un tad es gribu uzēsīt cleaning. Visu tīrīšanu. Jā, kā arī es jau teikt sāku širot kaut kāds drebs mans, kuras ziemas lietas, kuras svedīšu uz Jelgavu, uz savu istabu vecāku māju, tur ir milzīgs skapis, kurš to visu reiši salikt. Šeit mazā dzīvoklī man tam nav vieta. Tā kā es lielo šķirošanu, lielo tīrīšanu, kā arī man pilns ar telpaugiem, kurus es gribu bišķiņ pačubināt un iznest uz balkona. Tā kā tā.
Hashtag tīrīšanas vlogs. Es salnesu savas puķes uz balkona, ja blodžijas, kuras pārtā nekad neizmantoju, jo man tur kāds random lietas stāv, kāds mēbeles. Jā. Vienīgais ir ceļa remonts, tā kā es domāju, ka jāatpalks putekļāni, bet mēs viņus centīšos visu laiku ar to ūdens lietu apūst. Esmu tikusi līdz brīdim, kad viss ir pacelts no grīdas. Un esmu diezgan excited par to, ka šis video ir sponsorēts un paldies Dievam, jo! Jūs jau fonā redzat, es nesen ieguvu šo brīnišķīgo robotiņu putekļu sūdzēju. Tas ir šis no mājaslapas Mega Mesto, kas tagad tieši nāk Latvijas tīklos, Latvijas paplašanās Latvijas reģionā, es tā varētu teikt. Noteikti rekomendēju, jo man jau šis robotiņš ir kādu pusotru nedēļu šķiet. Es laikmāk gribēju kādīgi viņu iemēģināt, pārbaudīt pirms es taisu review. Un man ļoti patīk, jo pirmkārt, man patīk kārtība, bet es nezinu, kā man viss ļoti ātri samandās. Un slaucīt grīdu un mazgāt grīdu man nepatīk, man ļoti nepatīk. Tāpēc es mīlu, es viņu iesaucu par mirdzu. Tā ir mirdza. Mana mamma taču arī nesen iegādājās šādu divu putekļu sūdzēju. Un viņa ir nesas par spodru, bet man ir mirdza. Jā, man ļoti, ļoti patīk. Tad man ir aplikācija. Xiaomi, es nezinu, kā izrunāt to firmu. Xiaomi, zinu, arī viņa telefons taisa. Home, man ir tā kā mana dzīvokļa izkārtojums. Un tad mēs tad līdz zonā A un zonu B. Un tad attiecīgi, ko man vajagas vienkārši pieši tā fonā un mirdza visu izdara, mirdza visu satīra. Mīlu, kad viņš gan sūc, gan arī mazgā. That's great. Vēl to var uzlikt tā, ka, piemēram, tu katru dienu pulkstens desmitos vienkārši gribēji mirdza visu un izbrauc cauri. Mirdza izbrauks visam cauri. Mirdza čuč. Noteikti links ir apakšā gan uz Mega Mesto veikalu. Iečikojiet viņu. Tur ir visādi elektroprecesi vienalga, ko jums vajag. Sākot no... Tur ir visas sadzīves preces. Es varu atekstēt, vai es gribu visu, vai kaut konkrētu zonu, vai konkrētu istabu, ko es gribu tīrīt. Tad es uzspiežu, piemēram, šajā gadījumā tā būs zona. Tātad es uzspiežu, es gribu B, start cleanup. Tur arī var atekstēt, ko tieši gribu, vai viņi izsūca, vai viņi izmazgā. Mīlu. Es veselību. Viņa izbrauc no savas mājiņas. Un viņa sāk darīt lietu. Es vienīgi es ceru, ka cienu neesmu. Kas viņa netraucēja. Mirdzis jau prom. Viņa sākumā apbrauc apkārt visam. Notaktē, kur kas atrodas. Lai gan viņa jau zina, kur kas atrodas. Jo viņa manā telefonā uzzīmējas mapi ar manu dzīvokli. Un daži roļķeksēt, kur kvadrātmetru. Kaut pēc roļķeksēt, ko tikai vienu kvadrātmetru, kur es gribu, lai viņa iztīra. Un viņu iztīrīs. Minūtes atmiņas karta, nē! Kamēr spodra iztīrīja visu grīdu, es tikmēr šurubēju vannas istabu, ja precīzāk duškabīni. Fan. Bet mēs bijām arī Pepko šodien. Es esmu ļoti slikts apgaismojums. Ir jau vakars, es atvienojos. Mēs bijām Pepko. Mēs labiekām dažādas lietas, kuras noteikti man nevajadzēja. Lai man vajadzēja. Es mēģinu pēc lietas, kuras man vajag. Izmēr šo pirmā šī pirmā man nevajadzēja. Bet. Es nopirku šī tādu, laiks tik cute, ļoti bildīts un tāds, es nezinu, kāds ļoti cute. Man viņu vajadzēja. Tālāk es nopirku šo, ko pilnu pie duškabīnas. Šo man ļoti vajag, tāpēc, ka man vajag vienkārši lietas, ka vēl nolikt lietas savā duškabīnē. Es nopirku šo, kur tu uzliec to virtuves dvīli, jo mums nav tās, mums jau virtuves dvīles kaut kur random mētājas. Tad es nopirku divus groziņus priekš vannas istabas, kā organizēt visas savas lietiņas, lai viņas vienkārši nemētājas pa plauktiem.
Es nopirku šādu priekš dakšiņām ar nazīšiem. Tad es nopirku pannu tikai pa 6 eiro. Jā, it's great. Man vajag pannu. Mums ir tikai viena laba panna. Nezinu, vai šī būs laba, bet es domāju, ka būs. Un es nopirku šādu vaniļas lietu, lai mēs maksimāšot cilvotas. Tas nebija viss. Aizmirs, ka man bija vēl viens maisiņš. Hydro Flask. Jeb, šis nav Hydro Flask, bet otrs pudelīte. Šī ir cool. Ar tādu. Man patīk, viņi maksē tikai 4 eiro. So that's great. Un tad es nopirku food containers, jo mēs ļoti daudz ko liekam iekšā, tā kā. O, mēs esam pie austras. Tur, jā, es vēl tur. Tātad, mums ar austru ir vienādas jakas, starp citu. Jā, jā. Netīšām. Edži. Es esmu lai ēdien, es edži. O, jā. Un jā, man ir tieši tāda balta. Nē. Tas esmu pēc edži K-popa skolnietis. Yes. That's my vibe. Un austris tās pēc... No. Pēc pilsētu lēdīs. Sāc var mut. Dien līdz algai.